здесь мы говорим яунак. Ютуска, но яуна пьете мусы. Ночной грибу потом. Я вирштайся, слушай. Шады. Виши лабораторис. Лабор. Придеши сзади. Не знаю, как это сказать. Та-та-та. Es dievinu savu mašīnu, bet vot filmēt viņai diezgan pagrūti, jo šeit panelis ir tāds apaļš, un tad sanāk, ka es esmu... Forši ir Rīgas ceļi. Jā, es dievinu savu mašīnu, bet filmēt viņai ir diezgan pagrūti, jo panelis ir... Šķības, un tad sanāk, ka jūsu, ka kamera arī ir šķība, un tad es esmu šķība, un jā. Labi, anyway. Labrīt, mani mīļie, sveiciens visiem vlogmas 8. dienā. Ir svētdiena, pašlaik ir bez 10:10 no rīta. Un es, mani mīļie, pirmo reizi pa 1000 gadiem dodos pie kosmetologa. Jā, es jau sen gribēju. Un tagad man radās tāda iespēja, tā kā dosimies pie kosmetologa, es gribu, lai iztīra manas poras un uzliek kādu mitrinošo masku, lai es izskatos par 10 gadiem jaunāka. Tā, es jūs pieturēšu, tāpēc, ka te ir lielais aplis un man bail, ka jūs neaizlidojat. Tā kā mēs dodamies pie kosmetologa. Pēc, protams, pēc tam pastāstīšu, kā man gāja, ņēmu jūs līdz. Pēc tam es braucu pēc vīra un pēc Markusa. Un mēs dodamies uz Elkoru. Jo mums ir jānopark kronštēns, jo mēs gribam pielikt televizoru pie sienas. Un tad jau redzēs, kur mūs aizvedīs šī diena, bet nekādu tādu baigo plānu man šodien nav. Šodien ir īstili pretīgs laiks, vienkārši šausmīgs laiks. Jūtos, kā no jauna piedzimusi. Es jums pēc tam visu pastāstīšu, bet fantastiskas sajūtas. Sen jau vajadzēja atnākt pie kosmetologa. Labrīt! Siki, čau! Maisi? Ai, garšīgi! Tev garšo pieniņš? Garšīgs, jā? Ai, saulīte, tu mazēsi! Rīties uz dārziņu? Jā! Nu, ja tev nebūs puņķi šodien vispār, tad tu varēsi iet, jā? Bet tad jāiedzer zālītes bišķi labi vēl? Iedzersim? Mēs varam aizbraukt normālās brokastīs vai pusdienās kaut kur, vai tu nejūties labi? Es savu... Es savācu vīru un dēlu. Un tagad mēs dodamies uz Elkoru, jo mēs gribam nopirkt kronštēnu priekš televizora. Pat man tā nekad nav. Jo mēs gribam nopirkt kronštēnu televizoram, lai beidzot viņu varētu pakārt pie sienas. Nevis skatīties televizoru no grīdas. Un es gribēju pierunāt vīru aiziet brokastīs vai pusdienās, bet viņš nejūtās pietiekami labi, lai kaut kur iet. Tā
kāpēc mēs ēdīsim hotdogu. Un es negribu hotdogu. Un tieši viršos tur vislabākais. Kas ēd brokastīs hotdogu? Labi, ir pusviens dienā, bet es vēl neesmu neko ēdusi šodien. Tikai izdzēru kafiju. Tā kā gan jau es centīšos pielaust pa ceļam. Iebraukt kaut kur citur paēst, nevis viršu hotdogu. Tā kā jā, braucam uz Elgoru, noprasim krošēni, tad mums ir jāaizbrauc uz veikalu, jānopērk pārtika, starp citu, jo leduskapī gan arī nekā nav, nevis gan drīz, bet nekā nav. Un jā, tā jau brauksim mājas un cepsim kaut ko garšīgu. Šodien man ir noskaņojums uzcept kaut ko, kaut kādus cepumus vai keksiņu. Gribi keksiņu? Jā. Jā? Keksiņu gribi? Tad cepsim to šokolādes brownie, par kuru es jums teicu pagājušajā vlogā. Mēs atbraucām uz Elkoru. Arpats te izskatās, ka man ir baigi traki, bet nav īstenībā. Un kamēr tētis izvēlās kronšteinu, es pieskatu, lai Markus neko nesaplēž. Mēs atbraucām mājās tikko no Rimī. Nopirkām pārtiku nedēļai, bet man tūlīt būs jābrauc atpakaļ uz Rīmī, jo mēs braucot uz Rīmī ar vīru vienojāmies, ka es šodien vārīšu saļanku. Un kā jūs domājat, kas mums nav? Mums nav šeit. Mēs neesam nopirkuši lielo zupas katlu, tāpēc es to ir paēdīšu. Un kamēr Markus ar vīru guļ, nu es nezinu par vīru, bet Markus 100% viņam ir jāpaguļ. Es paēdīšu pusdienas, es ēdīšu sushi, bet ziniet, no kurienes es ēdīšu sushi? No viršiem. Jā, virši taisa sushi. Šādi te siltie ar lasti. Nav slikti. Pagaidām gan neviens viņu nav ēdis, bet galvenais, ka saļanka ir uztaisīta un man vairs šodien nav jāgatavo. Es zinu, ka es solīju uzcept ar jums brauniju, bet man ir slinkums. Es teikšu kodīgi. Es gribu reāli jau atpūsties, plus es jūtu, ka man draņķītis, par ko es teicu vakar, kas man sēž kaklā, vēl joprojām sēž kaklā, es nezinu, varbūt ir... Nezinu, nevaru izārstēt, nevaru dabūt viņu ārā, bet nu es uzsildīju sev karstvīnu, varbūt karstvīns palīdzēs. Un es izdomāju, ka ja nu gluži es ar jums negatavoju, tad mēs varētu kopā atvērt PR paciņas un arī adventas kalendārus. Un pirmā lieta ir, tāpat nav PR paciņa, tā ir vienkārši informācija, ar kuru... Es varu padalīties arī ar jums. Šī te informācija nāk no Vichy
Laboratorijas viņi ir izlaiduši aplikāciju, kur ar viegli, ar pieciem vienkāršiem soļiem tu vari saņemt savu ādas novērtējumu. Pirmais solis ir jānoskanē QR kods vai un jāatver Skin Consult aplikācija, jāuzņem selfies bez kosmētikas un brillēm, jāsagaida rezultātu un tad tu iegūsi savas ādas novērtējumu, kā arī personalizētas produktu rekomendācijas. Es kaut kā, man šodien kaut kā baigi grūti ir pārnēt, bet jā, tas ir jaunums no Vichy. Es šo te testiņu esmu uztaisījusi un plānoju pat dažus no produktiņiem, kas man likās interesanti nopirkt. Tas ir jaunums no Vichy Laboratories. Un tad otra PR paciņa, kas man ir atnākusi, ir no Letique Cosmetics. Esmu dzirdējusi daudz un dikti par šo te firmu Letique Cosmetics. Un arī esmu redzējusi daudz un dikti Instagramā. Un viņi man arī ir atsūtījuši divus produktiņus. Viens ir ietīšanas gels intensīva tauku sadedzināšana. Lietošanas veids uzklāt līdzekli brīvā slānī uz iepriekš notierītas problemātisko zonu ādas, aptīt to ar plēvi. Pēc 30-50 minūtēm nosklot ar vēsu ūdeni. Šis te gels noteikti tiks pamēģināts kādā spā rīta procedūrā. Viņš ir aiztaisīts ciet, tāpēc es viņu netaisīšu vaļā, bet jā, ļoti interesanti būs pamēģināt. Man viena no draudzinēm daudz un aktīvi un dikti lieto šo te gelu, tāpēc arī man interesanti mēģināt. Un vēl man ir atsūtīts mirdzošs ķermeņa skrubis. Ar apļuveidu kustībām uzklājies skrubi ķermenim, kas samitrināts pēc vannas vai dušas, nosklojot atlikušo skrubi ar siltu ūdeni, nelietot uz bojātas ādas. Ja nokļūst acīs, noskalojiet ar ūdeni. Tā kā šeit ir meža ogas, es pieņemu, ka viņš ir ar meža ogām. Un Letique arī man atsūtīja atlaižu kodu, ar kuru es gribu padalīties arī ar jums. Tātad, izmantojot kodu ELINA15 līdz 90... Es nevaru parunāt! Tātad, izmantojot kodiņu ELINA15, līdz 19. decembrim tu vari saņemt 15% atlaidi produktiem. Tā kā viennozīmīgi izmantojot, es noteikti tuvākajā laikā pamēģināšu šo te skrubīti un padalīšos arī ar jums. Bet tagad, mani mīļie, ir pienācis laiks adventas kalendāriem. Es pat neatceros, kad es pēdējo reizi taisīju adventas kalendārus vaļā. Tātad. Tātad. Douglas adventas kalendārs. Es redzu, ka es esmu taisījusi 7. un 8. Šodien kāds mums ir datums? Šodien ir 12. Fantastiski, Elīna. 4 dienas nav taisījusi adventas kalendārs vaļā. 8. datums mums ir. Nav laka. Man tas īpaši nesajūsmini, jo es nekrāsoju nagus. Es vienmēr arī pie manī. Tāpēc es izlozēšu šo kūbiņu. Bet ļoti, ļoti smuka krāsa. Šāda te. Šāda te. Nagulaka. Tonītis 3 Just Be Nude. Man ir tāds aizdomas, ka tā ir gandrīz precīzi tāda pati krāsa, kā man ir pašlaik uz nagiem. Sēcīt, jā, es zinu, man ir jāiet pie manikīra, es drīzēju. Tātad šāda te nagulaka. 9. datums mums ir. Roku krēms no Douglas Home Spa līnijas. Arī Ylang Ylang un Tiare Flower. Rekords šitāds. Ļoti patīkams aromāts. Jā, man patīk. Smaržo patīkami. 10. datums.
stundas. Tā mums ir lūpu krāsa, Matkis, laikam tā arī saucās. Tā ir matēta lūpu krāsa. Tonīts patiesībā izskatās ļoti simpātisks. 11. mums ir sejas maska. Mitrinoša sejas maska. Šāda te. Teiksim tā, ar sejas maskām es esmu ļoti, ļoti, ļoti izvēlīga un viņām ir jābūt ļoti labām, lai mani pārsteigtu. Pašlaik ir tikai divas vai trīs maskas, kas man ir mīļākās un kuras īsti neviens nespēja pārspēt. Viena ir no L'Occitane, ielikšu bildīti šeit. Un otra ir no Amway, no L'Occitane ir attīrošā, no Amway ir tāda kā, nezinu kā to pateikt, pielikšu šo vārdu šeit kaut kur. Tas bija 11. datumā un 12. datumā mums ir kaut kāda mini maska, kā man izskatās. Normāli, labi. Jā? Bet es nelietoju šādas te miega maskas, tā kā to varēs dabūt, ja tu gribēsi. Negribu uzmērīt? Nāc, Markus, es tev uzmērīšu. Ačur, parādies. Nu, parādies kamerā. Nē, šitā testā. Jē! Tā. Nu, labi, nē, tā es izstoties gan tīzli. Tagad ņemsim Nix 12 dienu adventas kalendāru, un ja šodien ir 12. datums, 1., 3., 5., 7., 9., 11., man ir jāatver 3 lodziņi. 4. datumā mums ir matāts lūpu zīmulis no Nix Suede līnijas. Tonītis Los Angelosa 2.0. Mīlu Nix lūpu zīmuļus ļoti forši. Nekad nav par daudz, tāpēc es priecājos, ka viņš bija iekļauts adventas kalendārā. 5. datumā. Mums ir vēl viens konsīleris diezgan tumšs. Tonītis Glow. Manuprāt, šis konsīlers priekš manis noteikti būs par tumšu, lai izmantotu kā konsīleri, bet man ir doma, ka es viņu varētu miksēt kopā ar savu tonālo krēmu, lai dabūtu papildus pārklājumu. Tā kā jā, par šo arī es esmu ļoti priecīga. Un 6. datumā mums ir acu laineris, nu, tā kā es tādus nelietoju, es vienkārši godīgi atzīšos, es vienkārši nemāku viņus lietot, tāpēc es pat nemēģinu, un cik es esmu krāsota profesionāli, man nepiestā laineris, tāpēc jā, šo es noteikti atdošu. Nix 24 dienu adventas kalendārā, te mums ir jāatver 4 lodziņi. 8. datumā mums ir šādas te ļoti skaistas acuēnes, bet nu es šādu toni jau atkal nelietoju, tāpēc, ja tu skaties šos video, tev atkal drīz būs daudz jaunas acuēnes. 9. datumā mums atkal ir lūpu spīdams Butter Gloss tonītis Fortune Cookie. Man gan ir tādas nelielas aizdomas, ka šis varētu man būt pagaišu, bet šis ir tas gadījums, kad ļoti labi smaržo. Jā, smaržo kā vaniļas krēms. Šķidrais izgaismotājs tonītis Gleam.
tā varētu būt, ka jūs neko neredzat. Un tad 11. datumā mums ir matēta lūpu krāsa. Šo matēto lūpu krāsu es dievinu tonītis Abu Dabī. Šī ir mana perfektā matētā lūpu krāsa rudens ziemas sezonai. Patiesībā es ar visu pārvākšanos šajā sezonā, ne rudenī, ne ziemā, īsti neesmu krāsojis matētās lūpkrāsas. Jāatsāk krāsot. 12. datumā mums ir šādas te ļoti, ļoti spiltas zeltainas acuānas. Es domāju, ka ar šo es no jums atvedos un saku tā, jo rīt es turpināšu filmēt, jo es ar Markusu sēdēšu mājās, jo viņam vēl joprojām ir puņi, diemžēl nekāds dārziņš tuvākās dienas arī nesanāks, kāpēc tu raudāji atkal. Un tā kā es sēžu mājās, tas nozīmē, ka varētu mēģināt uzfilmēt arī kādu papildus video priekš jums, uzsap to brownie kopā ar jums, kā arī padalīties ar dāvanu gidu, jo šis te, jo rītdienas video iznāks piektdien, kas nozīmē, ka priekšā ir brīvdienas. Es domāju, ka daudzi brauks pa veikaliem, gribēju teikt, veikali taču būs ciet. Bet nu jā, tas būs tāds pēdējais brīdis, kad padalīties ar kaut kādām noderīgām dāvanām, tā kā droši rakstiet komentāros, ja jūs to vēlaties redzēt. Bet tiekamies ar jums jau pavisam drīz! Tā! Tā!